Tagad mēs nodziedāsim tādu lirisku latviešu tautiesmu, parasti tā kompānijās pat mēs dziedāt vakarā, ugunskoja, skaista peizāža. Bet mēs mēģināsim tagad bez ugunskoja, skaista peizāža, stīt saula, bet cerams, ka dziesma tāpat izskatās. Tumša naktes, zaļa zāle. Vispirms es gribētu pateikt, ka korim tagad gan laikam nāksies dziedāt visos svētkos, mazos, lielos, jo jūs esat uzsākuši sezonu izklausoties ļoti, ļoti skaisti un ļoti jauneklīgi, gan arī kā jauniešu koris, paldies. Bet tagad es izmantošu dienesta stāvokli un saukšu visus savus kultūras un turismu centra kolēģus tur. Tur arī stāv un no... Paldies no skaņu pulca, arī Ingus varētu atnākt. Jo mums ir viens īpašs cilvēks, kas šodien jāgodina, kam šodien ir dzimšanas diena. Tā kā lūdzu Daina, mūsu kultūras nama labais ruģīts un šīs, šo svētku autori lūdzu. Dāvināsim viņai puķi, cerams, ka labi augs. Un vēl vienreiz izmantojot šo skaisto kori, lūkšu kori veltīt pēdējo un skaisto... Nē, vēl būs divas, tātad divas veltījuma dziesmas Dainai. Thank you.
Jā, mēs veltam dziesmu ne tikai Dainai, bet visiem, kam ir šodien dzimšanas dienas un arī vārda dienas. Un nākošā dziesma ir Rauklīts sēž ozolā. Thank you.
kā tādi jaunieši, nu kā tāds īsti bērni. Bet katrā gadījumā pēdējās divas dziesmas jau nu bijusi ūsi. Paldies! Un jums arī ar visām mušakām. Paldies! Godam vietu nākošajā. Un runājot par nākošajiem, tagad ir tā kā saka, pienācis tas moments, kad meitenes, nē, kad muzikanti ievēl telpu un meitenes izveidina telpu. Tagad ir tas mazais brītiņš, kad mēs korķējam vaļā to, kas atkorķējam, salējam, uzsaucam viens otram prieku laimi mīlestību un baudam vakaru sekos zaļumballe.